Re, viss ēters ir te! Ne visi, kas nonākuši krīzē, lūdz palīdzību. Daudziem ir kauns par to, ka nonākuši grūtībās, un bieži par to, ka jāpalīdz, ziņo kaimiņi vai palīdzības sniedzēji viņus sameklē citā veidā. Un viens no palīdzības sniedzējiem ir Edijs Pipars. Pie viņu šokar ceļo mūsu svētku eglīte un turpina kolēģi Madara Līcīte. Priecīgs svētkus! Pats pārsteigums klausies. Edijs Pipars pirms 8 gadiem nebija plānojis izveidot labdarības organizāciju. Vēlējies tikai atbalstīt kādu nelēmē nonākušo. Taču palīdzības saucieni bijuši tik daudz, ka izveidojis biedrību palīdzēsim viens otram. Arī šis gads bijis darbīgs, daudz nācies palīdzēt vārdarbības upuriem. Mēs sniedzām juridisku palīdzību, ar dzīvesvietu nodrošinām. Mēs darām ļoti daudz patiesībā, nodrošinām no alizēto palīdzību, lai tā būtu, lai upurs saņemtu pienācīgu atbalstu un lai viņš ātrāk tiktu uz kājām. Vīrusu izraisītās krīzes laikā palīdzības lūdzēju skaits trīskāršojies. Visām sabiedrības grupām, kurām jau iepriekš bijis grūti, vīrusa krīze grūtības padarījusi dziļākas un vientulību vēl skaudrāku. Palīdzība pēc tādām lietām kā pārtika, medikamenti un ārstēšana, tā ir pieaugusi mums. Tas ir divreiz vairāk pieaugusi nekā citus gadus. Kādēļ? Mums ir cilvēki palikuši bez darba? Jā, ir ļoti daudz ģimenes, kuriem tā īslaicīgā palīdzība vajadzīga. Mums ir tādas grupas, kuras ir ilgtermiņā, kuras mēs koordinējam, kuriem ir vajadzīga gadu gaitā atbalsts, un tad ir ģimenes, kurām ir vajadzīga tā īslaicīgā, tie, kuri pēkšņi zaudējuši darbu, un tie ir pieauguši mums, jā. Labais vairo labo, un tikai kopā mēs spējam mainīt pasauli. Edijs novērojis, ka mūsu sabiedrība kļūst labāka. Sabiedrība kā tāda vienmēr ir bijis labestīga. No atkarīgs no situācijas un pašiem gadījumiem, bet cilvēki ir ļoti atsaucīgi. Mums nav tā, ka mūsu gadījumos kaut kur, ja mums ir vajadzīga šī palīdzība, kad ir jāgaida ilgi. Cilvēki ļoti atsaucās. Es ļoti ceru, ka mums būs nākošajā gadā mazāk darba, un tas būtu pozitīva iezīme, ka mums valstī tiešām viss sakārtotos, arī sociālā joma būtu sakārtojusies, līdz ar to mazāk cilvēku lūgtu mums palīdzību. Un es ceru, ka arī darba vietas būs vairāk cilvēkiem, bet darbs ir, protams, ir, bet varbūt ne tāda cilvēku līmeņa, ne visu cilvēku līmeņiem domāts darbi. Kas es biju abās pusēs. Es zinu, kad ir jālūdz palīdzību, un es zinu, kad es varu dot šo palīdzību. Līdz ar to es abas puses pārzinu. Jaunajā gadā Edijs visiem novēl kļūt iecietīgākiem un neaizmirst par saviem līdzcilvēkiem. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.